Sveicināti podkastā Laimes laboratorija, kurā es, žurnāliste Dita Vinovska, kopā ar psihoterapeitu Andri Veselovski, meklēsim galvenos klupšanas akmeņus ceļā uz laimi. Sveicināti! Sveiki! Jā, šodien mūsu tēma būs par pieaugšanu. Ir ļoti daudz veidu, kā mēs definējam pieaugšanu, bet tajā pašā laikā, tad, kad mēs runājam par kaut kādām psiholoģijas lietām, nereti tiek minēts, ka pieaugšana tomēr ir varbūt citiem tāds sarežģīts posms vai arī atšķiras izpratne par to, kas ir pieaugšana. Tad šodien par to arī runāsim par to, kas ir pieaugšana, kā tas notiek un varbūt ar kādām grūtībām cilvēks saskars šai posmā un droši vien tad arī par to nedaudz, kā tad tikt galā. Varbūt sākumā par to, kas tad ir pieaugšana. Kā tu definē pieaugšanu? Jums ir šis oficiālais vecums, 18 gadi, tad ir, es pati esmu kaut kādās kursos, nezinu, sporta medicīnā, es neatceros precīzi, kurš no kursiem tas bija, vai tā bija sporta medicīna vai anatomija, kur minēja, ka ap 25 gadiem cilvēks skaitās pieaudzis, jo tad viņam nobriesta tā pieredzdaiva, bet ir jau vēl noteikti daudz faktoru, kas definē, kas ir pieaugušais, nezinu, tur bērni piedzimst vai ko sabiedrība saka, tur skola pabeidz, saka neatkarīgi dzīvi. Ko īsti, kā tu redzi, kas tad ir pieaugušais, kā pieaugšana? Nu jā, tie 25 gadi tā būs fizioloģiska, bioloģiska pieaugšana, ja? Kad izveidojas ķermenis, viņš jau stabils, kauli vairs neaug, ja? Var radīt bērnus, tas ir fizioloģiski, bet par psiholoģisku pieaugšanu es centīšos paskaidrot tā, nu, tā kā cilvēku valodā. Tātad sākumā mēs esam ņēmēji, mēs saņemam, ja? Un mazulis, viņš jāpabaro, jāpārtin, jāsaģērb, un pamazām pieaugot, ja? Mēs sākam varēt ar kaut ko tikt galā. Jā, un gan ar fiziskām lietām, paņemt karoti, paēst, aiziet pačurāt, gan psiholoģiski, piemēram, izturēt to, ka mamma vai tētis nav blakus. Jā, sākumā tas ir neizturami, tad pamazām var izturēt minūtīti ilgāk, jā, tur var iet paspēlēties spēļu laukumā ar citiem bērniem. Un tad, ja tā pavisam vienkāršoti, mēs varētu teikt, tad varētu sadalīt nu, tā nepieaudzis, kamēr jāsaņem vairāk, jā, un kapacitāte dot ir mazāka. Un tad, kad kapacitāte dot ir lielāka nekā vēlme un vajadzība saņemt, jā, tad jau paliek pieaudzis. Jā, spēja rūpēties par otru, tā kā radīt labumus un tos iedot citiem. Jā, bet, piemēram, pusaudzis uzskata, ka viņš, nu, piemēram, kaut ko dara, tur kārto istabu vai mazgā traukus, ne tāpēc, ka viņš gribētu rūpēties un sadarboties, bet tāpēc, ka viņam ir izdevīgi. Jā, viņš vēl nav tik pieaudzis, ka viņam pašam no sevis gribētu kaut ko dot citiem. Ja? Un tad, kad ir 25, tā kā fizioloģiski, nu, it kā jau nav pusaudzis, tā kā būtu jau jāspēj radīt labumus un dalīties. Ja? Bet šī kapacitāte spēja radīt labumus un dalīties, viņa var pieaugt, nu, viņa var būt lielāka vai mazāka. Jā, gan viņa var pieaugt, piemēram, no 25 līdz 30 gadiem. Piemēram, 25 var parūpēties par sevi, bet 30 vai 35 jau var radīt bērnu un labprāt par viņu rūpēties un turpināt tā kā pieaugt tālāk. Jā, piemēram, cilvēks 30 gados rada bērnu, bet viņš vēl nav gatavs, jā, tad tas sloks var tā kā viņu ietraumēt, viņš var iekrist depresijā, izdegt, un viņš tā kā var regresēt un kļūst tā kā vairāk tā kā bērns. Jā, viņš aizbēg, atstāja, pamet to bērnu. Nu, tā kā viņš vēl nav pietiekoši pieaudzis, lai tolerētu kaut kādu grūtumu.
Jā, un vēl varētu teikt, ka jo pieaugušāks cilvēks ir psiholoģiski, jo vairāk stresus, izmaiņas, grūtības viņš var izturēt. Bet tur droši vien ir kaut kādas problēmas ar to, teiksim, mēs jau minējām, teiksim, ir šī fizioloģiskā pieaugšana, tad ir kaut kāda likuma noteiktā pieaugšana, tad ir vēl vesela virkne, piemēram, minēja arī šī bērna piedzimšana, kaut kādu aspektu, droši vien ir kaut kāda sociālā pieaugšana, varbūt finansiālā pieaugšana, ka ir ļoti daudz jomas, kurā mums ir, nu, tā kā jāpieaug. Jā. Un vai nav tā, ka reizēm cilvēki varbūt vienā jomā, tā kā viņiem izdodas, teiksim, pieaugt, bet citā netik ļoti. Mm. Un ka varbūt kaut kādos brīžos rodas kaut kādas tās, es nezinu, tur tādas grūtības, tieši tāpēc, teiksim, cilvēks ir finansiāli neatkarīgs, jau sen varbūt tur sācis strādāt pats 16 gadu vecumā, var par sevi pilnībā parūpēties, bet kaut kādā ziņā psiholoģiski varbūt viņš vēl nav līdz galam pieaudzis. Mm. Vai varbūt viņiem ir grūti, jo sabiedrība viņi neuzskata par pieaugušu, jo viņiem gadu nav tik daudz, cik pieaugušajiem. Kā ir, vai kaut kādas šīs te lietas arī pieaugšanas procesā nerad grūtības un problēmas, ka tā pieaugšana dažādās sfērās var atšķirties un notikt dažādos laikos un iespējams, ka kaut kas no tā, ko mēs definējam par pieaugšanu, īsti varbūt nu, tā kā neraksturo to, cik cilvēks ir pieaudzis. Jā, šis ir svarīgi, ka jo vairāk jomās cilvēks ir, nu, tā kā pieaudzis tiek galā, jo labāk. Nu, piemēram, viņš ir izmācījies, viņš atradis labu darbu, labi nopelna, bet viņam nesanāk attiecības, jā, attiecības sāk veidoties, tad ir nesaskaņas konflikti, un attiecības izjūk, jā, tātad viņš ir pieaudzis tā kā, nu, darba jomā, un viņš tur spēja tikt galā, bet attiecības viņš nespēja noturēt. Jā, tas pats arī fiziskā veselība, fiziskā aktivitāte, atkal atsevišķa joma, hobi, attiecības ar draugiem, un sociālā dzīve arī, ka iekļauties tādā, nu, ka mēs atrodam savu vietiņu sabiedrībā, jā, arī ļoti svarīgi. Un vienmēr, nu, jo visos tajos virzienos būtu jāspēj pieaugt, un jo mēs esam visos virzienos vairāk attīstīti, jo tad mēs tolerējam kaut kādu stresu vienā jomā. Jā, nu, piemēram, piedzimis bērns, un ir stress ir grūti, bet ir gan labi kolēģi, gan draugi, kas palīdz, gan sportiņš, jā, gan hobijs, jā, un ka šīs citas jomas tad palīdz pieaugt, nu, tieši būt mammai un tētim. Jā, bet tas, ka ir tikai vienā jomā, tur, nezinu, profesors, jā, vai medicīnā, vai bioloģijā, vai ķīmijā, jā, tas vēl nenozīmē, ka tā kā pieaudzis visās jomās. Mm-hmm. Bet tad vai tā pieaugšana, vai varētu sacīt, ka pieaugšanai ir kaut kāda saistība arī ar tādu kā neatkarību? Minēji par to, teiksim, psiholoģisko, ka cilvēks vairs nav atkarīgs būtībā no citiem, viņš spēja ne tikai ņemt, viņš spēja arī dot. Finansiāli viņam, nu, rodas šī neatkarība, viņš spēja, teiksim, arī sociāli pats veidot attiecības, draugi. Vai tas varētu būt viens no galvenajiem faktoriem, kas ir kaut kādā ziņā tā pieaugšana? Par neatkarību atkal mēs varētu katrā jomā, jā, piemēram, ka darbā neietekmējas no supersaldas uzslavas, jā, tad nevar ievilkt kaut kur, kur negribās, neietekmējas arī no kaut kādas kritikas vai uzbrukumiem. Attiecībās nesabrūk no kritikas, jā, nu, piemēram, sportošanā ir tā, ka tāda bērnišķīgāka uzvedība būtu, piemēram, ka sportoju, jā, kamēr tur ir super rezultāti, jā, kamēr varu peldēt, un ja nevaru peldēt, piedalīties sacensībām, tad nedaru neko. Jā, tad tā pieaugšana nav. Tad pieaugšana būtu atrast citu sportiņu. Nu, un katrā lietā, jā, tā tad realizēties.
Ja, un, protams, jo mēs neatkarīgāki, jo mums vairāk ir tā kā sava domāšana, nu, ja cilvēka prātu kā tādu bumbu iedomātos, tad neiziet cauri nu, kaut kāda informācija bez filtriem. Ja, cilvēks filtrē vai potēties vai nepotēties pret covidu, ja, ko darīt tādā vai tādā situācijā, ko darīt, ja cilvēks ir uzrakstījis rakstu, bet ir daudz kritikas, ja, ka tas neizsit, necaursit, neietekmē, un tad tā būs mūsu neatkarība. Jā, vēl var būt šajā sakarā svarīgi, ka tad pieaudzis psiholoģiski būs nevis tas standarts, kādam ir jābūt, bet tas, kas cilvēks ir pēc savas būtības. Jā, to es arī tieši gribēju vaicāt, jo mēs arī gatavojoties podcastam, mēs s Andram arī rakstījām, un arī pierakstīts, ka bieži to pieaugšanu definē ar kaut kādiem, nu tā kā, es nezinu, vai varētu teikt, nu kaut kādā ziņā sociāli noteiktiem standartiem ar kaut kādām izmērāmām lietām, teiksim, līdz tik un tik gadiem tev tur ir jāizveido ģimene, tad tev ir jābūt karjerai, darbam, mājai, un ja tev kaut kā no šīm lietām nav, vai kaut kas iztrūkst, vai kaut kas no šī nav pietiekamā daudzumā, tad, nu, tā kā, tu neesi pieaugušais, jo, nu, kā tas, nu, kā nu tā, ka tev 30 gados nav pašam savu mājokļa, ka tu tur īrē, vai kā tad tā, ka tev, nezinu, 35 vai 25 gados nav bērnu, un tu par to varbūt pat vēl nedomā, vai vispār nedomā, vai es izlēmis, ka negribu bērnus, un ka tad šis arī kaut kādā ziņā, droši vien ir būtiski, vai ne? Ka... Nu jā, ka nevis, ka citi uzskata, ka vajag māju, bet pats var sajust, pats arī var nu, tā kā likt aiz robežas tos citu viedokļus un sajust, vai vajag māju, vai nevajag. Ja, un arī, ja piemēram vajag, bet nevar dabūt šobrīd, ja nav tik finanšu, tad arī pieaugušāks cilvēks vieglāk to izturēs, ja, ka nav viss, ko gribētos. Jā, tad būtiski ir jā, šīs sevis kaut kāda atraša. Man te arī patiesībā ir pierakstīts, ka identitātes jautājumi ir viena no grūtākajām lietām pieaugšanas procesā. Saprast, kas es esmu, ko es gribu, kā es gribu dzīvot savu dzīvi un kāda būs mana ikdiena vai ko es tam līdzīgs. Ka šī te kaut kāda... Sava tā sevis atrašana, tā arī acīm redzot ir kaut kāda daļa no pieaugšanas, ka tu apzinies, kas tu esi, ko tev vajag, kā tu iekļaujies sabiedrībā. Un tā. Vai ir kaut kādas lietas, kas ir būtiski šajā ceļā? Nu, jo tas, no, es atceros savu kaut kādu, nu, man gribētos ticēt, ka es esmu kaut kādā ziņā jau pieaugusi, bet es atceros savu to kaut kādu tādu posmu, kur man bija ļoti grūti ar tām lietām saprast, kāda es esmu pieņemt kaut kādas lietas, vai tur es esmu superapzinīga un kārtīga, vai tomēr esmu ballētāja, ka man bija tā sajūta kaut kādā brīdī, ka ir jāieņem kaut kādas lomas, kāda no es tagad esmu vai būšu, un es nezinu, vai tas ir varbūt tikai man, bet vai tas ir vispār izplatīt, ka tā identitātes lieta ir grūta cilvēkiem pieaugšanas procesā. Nu, es domāju, ka, nu, jā, ka vienmēr tas ir tāds process, un arī nu, mēs jau varam sevi atrast un realizēt līdz kaut kādai pakāpē. Jā, neviens nevar realizēt absolūti visu, jā, vai absolūti visu par sevi saprast, un ļoti daudz faktoru ietekmē, nu, cik mēs būsim stipri pieauguši. Nu, piemēram, ja pirmajā dzīves gadā bērns ir bijis nemierīgs, vecāki nav spējuši nomierināt, daudz raudājis, tad jau iebūvējas ķermenī prātā tāda trauksme un nedrošība, ja, kas tad ietekmē visu pārējo, ja, kā citi uz mani skatās, kā paskatīsies, ko padomās, vai es labs vai slikts, vai sanāks vai nesanāks. Jā, un katrā posmā, nu, piemēram, pusotra līdz trīs gadiem, jā, bērns trenējas teikt nē, iet tur, kur viņš grib, nevis tur, kur vecāki grib.
jā, protestēt, tikt galā ar dusmām. Jā, 3-6 gadi eksperimenti ar mīlestību. Jā, zēns grib precēt mammu, meitiņa grib precēt tēti. Kas ar to notiek? Vai ir labi, ka es mīlu, vai drīkst mīlēt? Vai tas viss jābloķē? Jā, nu tātad katrā vecumā kaut kādi savi uzdevumi un kā viņi ir realizējušies labāk vai sliktāk, tad mēs varēsim būt atkarīgāki vai neatkarīgāki pieaugušo vecumā. Jā, un, bet tāda psiholoģiskā pieaugšana viņai ir iespējama ilgāk. Nu, man pat grūti teikt, cik ilgi varbūt 50, 60 vai 70 gadi, varbūt kādam līdz 80, 90. Jā, bet, nu, piemēram, ja cilvēks nāk uz psihoterapiju pēc 50, nu, tas ir grūtāk nekā 25, 30 gados kaut ko izturēt, tikt galā izmainīt, jā, to kaut kā pieņemt, ka es neesmu pasaules naba. Jā, varbūt arī par pieaugšanu. Bērns jūt, ka viņš ir pasaules centrs un uzskata, piemēram, kad viņš grib ēst un bļauj, tad viņam ir tāda visvarenības sajūta, ka viņš bļauj un tāpēc atnāk piens, jā, un krūts, un tad viņam ir labi. Jā, un tad pēc tam ir vilšanās, ka, nu nē, viņš visu pasauli nevada, jā, un viss negriežas ap viņu. Bet, nu, arī ir milzīgs darbs to izturēt, ka pasaule nav tāda, kā mēs gribam. Jā, un to... Tā arī ir tā daļa no pieaugšanas, ja to saprast, ka jā. Tas nenotiek ap mani, ka eksistē arī citi, un tas ir saistīts jā. Ar to došanu, ja droši vien, ko tu minēji sākumā. Jā, došanu, un arī man patīk, es nesen dzirdēju tādu mīlestības formulu, un es teiktu, ka tas ir arī tāda pieauguša mīlestība, ka mēs varam domāt, ka citi arī var būt, jā, ka citi arī ir un drīkst būt, un viņiem ir sava pasaule, jā, jo, ja cilvēks ir pats egocentrs, nepieaudzis, tad citiem jābūt tādiem, kādus es gribu, jā, tā kā jāmīl mani, vai tur jāsaudzē, vai jākritizē, vai vēl kādiem, un, bet pieaudzis spēj izturēt, ka tiem citiem ir savas emocijas, es varu nepatīkt, jā, un tas nekas, jā, tā tad... Jā, vai ir kādi paņēmieni, kā kļūt pieaugušākam, jo tas, ko tu stāsti, ko es klausot, saprotu, ka tā pieaugšana, nu, viņa ir process, iespējams, ka mēs nekad patiesībā nekļūstam tā, nu, tā kā rītīgi 100% pieauguši, jā. Ka kaut kādas lietas, nu, tā kā nobrieduši varbūt arī būtu labs vārds, kā to apzīmēt, mēs varbūt kaut kādā ziņā esam pieauguši, kāds ir pieaugušāks, kāds ir mazāk pieauguši, bet, nu, tā kā droši vien, ka cilvēks nevar būt visu laiku visās jomās, nepārtraukt pieaudzis, jo, nu, kaut kādos brīžos mēs tomēr esam varbūt sautīgi vai nu, tīri cilvēcīgi, nu, tā kā kaut kādās lietās, vai mēs nesaprotam kaut ko, vai mēs nespējam ieklausīties, pat ja mēs cenšamies, varbūt vairumā gadījumu mēs varam, bet, nu, ne 100% mēs spējam arī pieņemt otru tieši tādu, kāds viņš ir, un ļaujam tiem cilvēkiem būt tādu, kādi viņi ir. Vai tad sanāk, ka tā pieaugšana nav tāda 100% lieta, ka tas, tā arī ir skala? Jā, jā, tas vienmēr ir miksts. Jā, un piemēram, dakters darbā spēj parūpēties par pacientiem, par darbiniekiem. Jā, mājās spēj parūpēties par bērniem, par sievu. Bet tad viņam vai kādu brīdi, nezinu, kad treners viņu uzmundrina vai draugi uzmundrina vai... mamma, tētis, vai viņam vajag masāžu vai atpūtu, garšīgi paēst, kaut ko garšīgu padzerties, paceļot. Jā, bet tā atšķirība būs, ka pieaugušam šī ienākošā vajadzība būs mazāka, un tas, ko viņš rada un dod, ir lielāka. Jā,
Un, protams, ka šīs proporcijas var būt mainīgas un varbūt arī mainīgas dzīves laikā. Un, nu, piemēram, kad vīrieši drīkst būt vāji, tad, kad viņam ir temperatūra 37,1, tad viņš drīkst būt vājš. Tad tur sievai jāgatavo buljons un vēl kaut kas. Jā. Nu, piemēram, jā. Nu, protams, ka mums katram kādreiz vajag būt tā kā... Ja, bet vai tas nebūs patiesībā, nu tā atvainojas, ka tā pārtrauc, ka tas vīrietis, kurš domā, ka viņš drīkst būt vājš tikai tad, kad viņam ir 37 temperatūra, ka viņš kaut kādā ziņā nav līdz galam pieaudzis, jo viņš nespēja pieņemt savu šo daļu, kurā viņš, nu tā kā atļaujas būt vājš, atļaujas būt cilvēcīgs. Nu jā, es domāju, tur atkal svarīgs ir konteksts, jā, ka varbūt un varbūt te Nu, ja tas nevienam nekaitē, ja, ja tāpēc tur, es nezinu, nenotiek kaut kāda traģēdija, ja, nu, tad varbūt šādā veidā, ja, vai es nezinu, tas pieaugušais vīrietis krāja tur spēļu mašīnītes un spēlējās ar viņām. Ja, ja, bet galvenais ir tā proporcija, ja, un vai tas bērnišķīgais viņš kaitē sev un citiem vai nē. Ja tas bērnišķīgais ir, piemēram, nospēlēt naudu automātos, ja, tad nu, skaidrs, ka, tāda, ka tas ir ļoti destruktīvi. Ja, bet ja ir, tas ir kaut kāds hobijs vai kaut kāda tāda izpausme, nu, ko varētu arī uzskatīt, ja, 3, 7 un 1, ko tu te tēlo maziņo. Bet nu, ja kopumā tur viss daudz kas cits strādā, ja, tad kāpēc ne? Jā, es vairāk biju domājis nevis to, ka tad vīrietis, kad pie 37, ka viņam ir grūti, ka tāpēc viņš nav pieaudzis, bet tāpēc, ka viņš neatļaujas citos brīžos būt vājš, nu, tad, kad viņš jūtas. Bet jā, tas, ko es gribēju teikt, bet vai nav arī problēma tajā kaut kādos brīžos, ka mēs to pieaugšanu un bērnišķīgumu kaut kādā ziņā definējam? Nu, tas, ko tu stāsti, piemēram, jā, tur nezinu, nu nevis nezinu, bet jā, ka tu sāki, teiksim, kā tas ietekmē citus, ka tas ir būtiski skatīties, jo nu, man, piemēram, patīk muļķīgi dejot un runāt stulbības reizē, jā, nu tā kā tiešām nesakarīgas lietas, nu jā. Tā kā, nu tā kā ļoti daudz ākstīties, vai tam līdzīgi, bet nu es nedomāju, ka tas manī, nu tā kā, definē kā bērnu, tāpēc, ka es vairāk vienkārši izklaidējos, bet es nevienu, nu tā kā, Jā. Īsti neietekmē, un kad arī tam, ka mēs to pieaugšanu nereti definējam arī kaut kādā ziņā caur kaut kādām varbūt reizēm greizām lietām par to, kas ir bērnišķīgs, teiksim, bērni priecājās, bērni izklaidējās, Jā. Un tad, ja pieaugušais izklaidējas vai priecājas kaut kādā veidā, kādā varbūt to dar bērni, minēja, teiksim, kolekcionēja vai spēlējas ar rotaļu mašīnām vai kaut tam līdzīgi, vai mums uzreiz viņš ir jānoraks par bērnišķīgu, tikai tāpēc, ka viņš savu brīvā laika aktivitāti izvēlas, nezinu, tur šūpolēs pašūpoties. Nu jā, es domāju, ka nav jānoraksta un nu, nav jābūt tādiem rigīdiem, bet skatīties kopumā, kā iet pašam, kāda veselība vai spēja nopelnīt, parūpēties par sevi, par citiem. Kā citi jūtās blakus, jā, tāds konteksts, bet ja tas ir tur, tā kā tu saki, muļķīgi dejo vai jokojās, runā kaut kādas muļķības, bet nu, tas nav te, jā, tas nav tagad, jā, tas ir kaut kur, kad tu atpūties. Vispār humors, jokošanās ir ļoti veselīga, nu tā kā izpausme vai aizsardzība, Un tas ir ļoti labi. Jā, tā ir arī tāda tā kā spēlēšanās, neiestikšana, jā, paskatīšanās uz lietām no dažādām pusēm. Jā, protams, joki var būt arī ļoti traumējoši un nepatīkami. Jā, tad tas nebūs pieaudzis, kurš tā jokojas, ka mums sāp. Jā, un ja mēs pieaugam un mums ir tāds niķis, jā, kādu tā kā izsmiet, Nu, tad ar to mums jāpastrādā, jāizskauž. Jā. Un, jā, arī šajā jomā tad būtiski ir, kā tas ietekmē citus, un vai cilvēks ir pietiekami, reizmanto šo vārdu, pieaudzis, lai spētu tā kā nosīt situāciju un kontekstu, jā. Kad, teiksim, jokoties vai varbūt tur
nezinu, tur muļķīgi varbūt uzvesties, ka ir sabiedrības konteksti un situācijas, kad mēs varam uzvesties ļoti, tā teikt, bērnišķīgi, ja, nu tā. Bet ir situācijas, kurās tā nevajadzētu, un tad pieaugšana, pieaugušais spēs izvērtēt un saprast, kurā situācijā tad kā attiecīgi rīkoties. Jā, ka spēs sajust, jā, un izvērtēt to situāciju, un jo cilvēks kaut kur tā kā iestrēdzis rigīdāks, viņam vajag, lai citi kaut kā noteiktā veidā smaida vai runā vai uzvedās, tad nu, viņš nav brīvs, jā, viņš kaut kur tā kā ir iestrēdzis, viņam vajag noteikti tā kā viņš grib. Jā, tad drīzāk tad tā tās kaut kāda rotaļīgums un spēlēšanās un jokošanās, nu, protams, attiecīgajā kontekstā reizēm varbūt definēt tieši to, ka cilvēks ir vairāk pieaudzis, nekā ja viņš gribētu šo darīt, bet viņš nolēma, nē, tas nepiedienas un pārāk pieaudzis, un ka viņš daudz jau atkal varbūt tā kā paļaujās uz kaut kādām normām vai ieklausās, pat, varbūt neieklausās, bet pats rada kaut kādas normas, kurām sekot kaut kādas, noteikums, ka nedrīkst priecāties, jo pieaugušie tā nedara. Nu jā, un vismaz manā paaudzē jau tā bija, ka bērnus nedrīkst slavēt, jā, tur priecāšanos tur aptur, bet ir jākritizē, jā, un tad izaugs kārtīgs, labs cilvēks. Jā, nu, tas jāpārskata, un protams, ka ir forši un jāpriecājās par bērna sasniegumiem un kritika par daudz ir kaitīgi, traumējoši, kavē pieaugšanu. Jā, un vai ir kaut kādas lietas, kas veicina pieaugšanu? Kā mēs varam sev palīdzēt, nu, kaut kādās lietās, jo, nu, pēc tā, kā tu raksturo, ko mēs te runājam, ka būt pieaugušam ir tā diezgan forši, ka tu saproti, nu, kā rīkoties dažādās situācijās, tu jūties labi ar sevi, tu spēji pats pieņemt lēmumus, tu spēji būt neatkarīgs, vai ir kaut kādas lietas, kas var palīdzēt? Nu, jo skaidrs, mēs nevaram ietekmēt to, kas ir noticis nu, ar mums agrā bērnībā, kāds varbūt nav saņēmis tās nepieciešamās rūpes un drošības sajūtu ļoti agrā vecumā. Un kā tu minēji, ka tas ietekmē cilvēka to dzīves gājumu pēc tam, un viņi spēja pieaugt. Bet kas ir tas, ko cilvēki var tagad darīt, ja viņam šķiet, nu it kā es esmu pieaudzis, ja nu tā kā varbūt būtu, bet nu, ka līdz galam tomēr nē, ka es varbūt pa daudz ieklausos, pa daudz satraucos, pa daudz nespēju būt es pats. Mm. Kas ir, kāda ir tie ieteikumi, kā cilvēki varbūt var kļūt pieaugušāki? Nu, es domāju, atkal iet caur to, kas tad, ja tur, piemēram, grūti darbā priekšniekam pateikt savu viedokli. Ja, gribēju pateikt, nepateicu, pēc tam izrādījās man taisnība un tā būtu labāk. Ja, tad šajā gadījumā, piemēram, trenēties, ja, mēģināt runāt ar kādu kolēģi, kurš var pateikt, kā tev tas izdodas, kā tu to dari, ja. Un kolēģis varbūt atbalsta un saka mēģini, jā, un cilvēks pasaka un pajautā, kā tas izskatījās, man likās šausmīgi. Kolēģis saka, nē, labi, jā, un nu, tā kā trenējās, jā. Vai, piemēram, ir grūti attiecībās, jā, tur sieva sakritizē, tad atkal meklēt, kā varbūt ir kāds draugs, kurš viegli tiek galā, tur sieva sakritizē, bet viņš no tā nesabrūk, viņš no tā nebēk, izrunājas, jā, un atrisina tās situācijas, jā, tā tad te nesaspringt, nenobīties, mācīties, nejusties tur pārāk vainīgam vai neuzbrukt sievai, jā, notolerēt to kritiku. Nu, es domāju, ļoti, ļoti dažādi, jā, vai kādam jāiemācās plānot laiks, atlikt laiku sportošanai vai hobijiem, jā, tas arī tādas iemaņas, prasmes, ko var mācīties. Tad zināk, ka ar pieaugšanu gluži tāpat kā ar visām citām lietām vienkārši ir jāmeklē veidi, jāmeklē labie piemēri un jāmēģina pēc iespējas vairāk mācīties. Jā. Bet vai tā problēma nav arī tur, ka daudzi cilvēki, varbūt daļa cilvēku īsti līdz kam neapzinās, vai viņi ir pieauguši vai nē, jo, nu, piemēram,
Nu, ja minēji, ka viena no tām galvenajām lietām, kas definē pieaugušo un pieaugšanu, ir šī spēja dot, nu, vismaz tik daudz, cik mēs Jā. Ņemam vai vairāk. Bet, ja cilvēks daudz ņem un neko nedod, viņš varbūt, nu, viņam varbūt ir labs tas stāvoklis, mm-hmm. viņš neapzinās. Vai, nu, tā kā, vai tā ir, vai šie cilvēki, vai viņiem kaut kādās citās jomās parādās, ka kaut kas tomēr nav kārtībā? Nu, es domāju, ka tas ir tāds biežākais variants. Jā, un, nu, piemēram, cilvēkam iet biznesā, viņš pelna, bet nu, kaut kā mājās viņam negribās iet. Jā, kaut kā tas... Un kaut kas tur nav labi, bet viņš turpina pelnīt, un tad ir konflikti, un sieva pārmet neapmierinātā, un viņš pats tā kā nemaz nefiksē, jā, ka tur kaut kas nav labi, viņš domā, ka vienkārši ar to sievu kaut kas nav kārtībā, un ļoti bieži mēs jau neredzam, kas mums aiziet, nu tā kā greizi, nu līdzīgi kā piemēram ar muguru, jā, mēs... Nu, tā kā nezinām, ka mēs šķībi sēžam vai jau sašķiebjamies uz vienu pusi vai sakumstam. Jā, un tad, kad sāk sāpēt vai ir diska trūce, jā, tad mēs pamanam. Jā, un, bet attiecībās tas var būt šķiršanās vai mīļākais vai mīļākā parādās vai nu, kaut kas notiek, jā, vai ar veselību kaut kas notiek. Pēc ārējiem faktoriem cilvēks saprot, ka ir kaut kas nepareizi. Ja, vai viņš redz, ka vienas attiecības izjūk, tad otras izjūk, tad trešās tūlīt izjūks. Ja, tad nu, viņš sāk domāt, kas nav labi. Ja, un ja tādos pieaugšanas formulējumos mēs teiktu, nespēja izturēt spriedzi, nespēja izturēt, ka nenotiek tā, kā gribas, ja, nespēja izturēt, ka otram ir cits viedoklis, nespēja par to apspriesties, diskutēt. Ja, to visu var mācīties, bet, protams, ieraudzīt, ka es kaut ko nemāku, nezinu, nespēju, neesmu pieaudzis, tas ir ļoti, ļoti sāpīgi. Jā, bieži cilvēki to nemaz īsti nedara, vai ne? Vai dara tikai tajā brīdī, kad jau nu, ir tāda krīze, jā. Ka īsti viņi neredz ne galu, ne malas, nu nesprot, kā no tā tikt. Jā, parasti mēs izvairamies, noveļam uz citiem vai uz faktoriem kaut kādiem, jā, tādas noliedzam, nu tās ir mūsu parastās aizsardzības. Tomēr labāk būtu, ka mēs ieklausamies, kaut kā nevis visu tā ņemam, bet ieklausamies, paklausamies, pavērtējam, kas notiek, kā notiek, kas ir ar mūsu veselību, ar ķermeni, ar pašsajūtu, kā mūsu bērns jūtas, jā, kā, vai kolēģi grib ar mani runāties vai negrib, jā, kāpēc un tā tālāk. Jā, un tas, kas neiet, to risināt. Jā, bet parasti ir, kamēr nav liela ķibele, nu, cilvēki tā kā vairās kaut jā, tad cilvēks var arī nepieaugt, kamēr viņš trešo reizi, nu, jā. Līdz trešajam vīram varbūt vai sievai, tad cilvēks var arī nepieaugt. Jo, jā. Nu, tā kā viņam tikai tad kaut kādā brīdī jā. Jau saprot. Bet ir vēl viena lieta, ko es gribēju parunāt, jo mums tad laiks tuvojas jau tā kā otrai pusē, par pieaugšanu, ko es pirms mēs tikāmies skatījos, kādas tad ir tās lielās problēmas, ar ko cilvēks saskarās. Un viena no tām lietām, nu jā, bija tā identitāte, par ko mēs jau runājām, tad šīs gaidas no citiem, un ko sabiedrība no mums gaida, tad šī neatkarība un vēl viena lieta, kam mēs vēl nedaudz nepieskārāmies, ir tāds satraukums par lielām un mazām lietām un šī sajūta, nu tā atbildības uzņemšanās, mm-hmm. ka tu esi atbildīgs par to, par kaut kādām lietām, teiksim, nezinu, par to, kas notiek pasaulē, ka tā dzīve, ko tu dzīvo, ir īsta, ka tev varbūt nebūs vairs tādas aizmugures, kā tev ir visu dzīvi bijis, teiksim, vecāki, līdz kaut kādam, nu kā kuram, protams, ir, mm-hmm. ir šī vecāka kaut kāds atbalsts vai kādu citu tuvinieku atbalsts, mm-hmm. ka līdz konkrētam vecumam parasti ir tomēr materiāli vai kādās lietās, nu, ka ir tā sajūta, ka ir tā drošā aizmugura, un ka tu esi pieaudzis, tad vai ka tu
tajā pieaugšanas procesā tu kļūsti tas atbildīgais un satraucies par ikdienu, par par kādām darba lietām, kas notiks, ja zaudēšu darbu vai tādām, tā kā pieaugušo lietām. Mm-hmm. Kā ir? Tā arī ir daļa no pieaugšanas, vai ne? Jā, tā tad bērns, ja viņš paliek viens, viņš satraucas un viņš nespēja notolerēt to satraukumu. Ja? Tas pārāums viņu traumē citu ātrāk, citu vēlāk. Jo mēs esam tā kā pieaugušāki, jo mēs spējam sevi nomierināt, tikt galā. Ja, un tikšu galā ar šķiršanos, tikšu galā ar darba zaudējumu, tikšu galā, ja kaut kas ar veselību. Ja, bet katrs kaut kāds šis stresiņš attiecībās vai skolā vai darbā, viņš tā kā būtu jāiztur un jāiemācās pārvarēt. Un no tā mēs tā kā uztrenējamies, kļūstam stiprāki, pieaugušāki. Ja, un tā tad sanāk tā, ja cilvēks jau ir gana stiprs, viņu neizšūpo apkārt notiekošais, karš, Covid, šķiršanās, problēmas darbā, un viņš vēl var dot un radīt. Jā, tad viņa tāda pieaugšana, un ja mēs zīmētu apkārt tādu apvalciņu, jā, drošības zona, iekšējā telpa ir tāda labāk funkcionējoša, stiprāka, necaursitama, ja, un tad, labā tā funkcionēšana, teiksim, veselīgā ir, ka stresors satrauc, bet tas satraukums rāda, ka jautājums ir jārisina, un tad mēs ejam un risinam, un tad satraukums mazinās, ja, un ka kopumā ir, tāds siltumiņš, mieriņš, ka dzīve ir gana laba, es esmu gana labs, pasaule ir gana laba. Jā, un ja tie stresi izsit, izšūpo, caursit, tad sanāk, ka tās aizsardzības pieaugušums, stiprums nav pietiekams. Bet tad droši vien ir labi, nav jau it kā labi, ja cilvēkam ir daudz krīžu dzīvē, bet kaut kādā vecuma posmā, kad mums vēl varbūt ir tā kaut kāda, vai kādam ir aizmuguri drošības sajūta, ģimene, radība, vai kā, ka mēs ejam cauri tām krīzēm, viņas pārvaram, un tādā veidā mēs mācamies to neatkarību, mēs tādā veidā kaut kā notiek tā atdalīšanās, ka... Jā, ir labi, ja tie treniņi ir izturami, ja, ka tie nerada tādas traumas. Ja, viņi rada traumas, tad cilvēks tā kā paliek vājāks. Ja, un arī, protams, ka mums visiem ir kaut kāda kapacitāte, arī ja mēs tā kā esam jau tā kā pieauguši un atbilstam, ka mēs radam vairāk nekā patērējam, tāpat būs apstākļi, kuri mūs var izsist, ievest krīzē un mēs regresējam vai sabrūkam, salūstam. Jā. Kā katrs no mums, piemēram, Ukrainas kara situācijā, jā, kā mēs rīkotos, vai mēs izturētu godam, jā, vai mēs sabruktu, salūstu. Jā. Tur nav tādas garantijas. Jā, un, protams, šī pieaugšana un neatkarība, viņa nekad nav absolūta, viņa ir relatīva, un mēs tāpat, ir svarīgi, lai sabiedrībā mēs atrodam savu vietiņu, jā, lai mums ir labas attiecības, lai mēs nopelnam tik, lai mums pietiktu. Jā, tā tad tāds faktoru mikslis. Jā, tad noslēdzot, tad es mēģināšu savilkt to, ko mēs runājam. Tad kopsavilkumā pieaugšana ir cilvēka spēja dot vairāk nekā ņemt un eksistēt dažādās, nevis tikai eksistēt, bet dzīvot dažādās savas dzīves sfērās gana
labi un gana veiksmīgi un tikt galā ar krīzēm. Mm. Un vienīgais veids, kā mēs varam šo pieaugšanu tā kā veicināt paši sev, ir mācoties, mēģinot vai nu mācoties no savām kļūdām un savām kaut kādām pieredzēm, vai mācoties no tiem, ko mēs esam citās jau epizodēs minējuši, no tiem, kam sanāk. Mm. Ja mēs jūtam, ka mums nesanāk, mēs jautājam tiem, kam sanāk, un tādā veidā mēs mācamies. Mm-hmm. Un tad tā pieaugšana ir nepārtraukta neatkarības un tā kā spējas dot mācīšanās un papildināšanu. Mm. Jā, visu laiku darboties, turēt sevi formā un arī mīlēt šo darbošanos jā, un uzturēt sevi formā. Mm. Labi, paldies Andrim par šo skatījumu uz pieaugšanu un tiekamies nākamreiz. Visu labu! Paldies, atā!